Jaunieši pēc vidusskolas beigšanas vairs nespēja izpildīt tās fiziskās prasības, kādas spēja agrāk. Tā secināts iekšlietu dienestos, kuru mācību iestādes pērn atteikušas uzņemšanu, teju katram otrajam interesentam neizpildīt fizisko pārbaudījumu dēļ. Un tagad prasības nolemts mainīt. Kā? To skaidroja Kārlis Roķis. Iekšlietu ministrijas valsts ugunsdzēsības un glābšanas koledžas treniņu laukums ir pilns ar jaunajiem kadetiem un kadetēm. Kamēr meitenes trenējas šļūtenes izritināšanā, puiši ar trepēm mēģina tikt līdz mācību torņa augšai. Trepes nav vieglas, ir jābūt spēkam un veiklībai, lai tās nostiprinātu un kāptu augšu. Tas jau arī viss pēc auguma ir kāds pirmais. Es taču nevaru. Es jau apsit. Tev Es uz piekto nemaz nevaru. Tikmēr citi vīri divos slēgtos konteineros, no kuriem vienā sarīkots īsts ugunsgrēks pilnā ekipējumā mēģina izprast liesmu uzvedību. Tāpat tās, ka mēs ieejam telpās, atceramies, mēs runājam. Lēnām pa durvīm velkam, lēnām. To, cik fiziskā sagatavotība ugunsdzēsējiem svarīga, nolemjam pārbaudīt arī paši, mēģinot tikt caur šķēršļu labirintam. Skaidrs pierādījums, kādēļ ir nepieciešamas kārtīgas fiziskās prasības. Iekšlietu dienestos, jo īpaši valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā šī te šķēršļu josla, proti tērps, kas ir ugunsdzēsējiem, pats par sevi jau svar vismaz 10 kg. Īstā situācijā man vēl būtu līdz arī elpošanas aparāts, kas ir vēl papildus 15 līdz 20 kg, ka arī iespējams caur šo šauro telpu būtu jāvelk līdzi cietušais. Tādēļ fiziskās sagatavotībai šeit tiek pievērsta pamatīga uzmanība. Fiziskās prasības uzņemšanai iekšlietu dienestā ir šādas. Jānoskrien 100 metru sprints, jānoskrien 3 km izturības skrējiens, kā arī jāatspiežas balstā guļus vai jāpievalks pie stieņa. Prasības ir atkarīgas no vecuma grupas. Piemēram, 40 gadus vecs vīrietis par 10 reižu pievilkšanos pie stieņa var iegūt 7 punktus. Kopumā jāsavāc pārbaudījumos 16 punkti. Man pats grūtākais bija 3 km. 3 km? Jā, kross. Pārējos viss ļoti labi no. Tas ir tieši kross ir domāts, domāju, izdomāts uz izturības ziņā. Pārējais ir ļoti fiziski. Pievilkšanās un viss presīts. Kaujas starpā ir divreiz, trīsreiz grūtāk visu izdarīt. Šļaukas nest, piekūst cilvēks ļoti ātri, tāpēc vēlreiz var uzteikt to izturību, ka ir ļoti svarīgi. Cik tā šļaukas, mēram, ir svarīgi? Un cik viņi varētu būt, kā zem 10 kg noteikti svar, jo 20 metrus ir šļūtene, ir lielās, ir mazās. Viena ir smagāk, otra ir vieglāk, bet tev jāskrien ir daudz un tad rokas piekrūst ātri. Atbirums neizpildīto fizisko normatīvu dēļ ir liels. Neviena norma nav ideāla un laikam ejot, piemērošanas praksē kaut kādas grūtības problēmas var saskarās, un tāpēc ir nepieciešams grozīt. Un dotajā gadījumā arī šis fakts vairāk ir saistāms ar to, ka nu, jauniešiem, tie, kas stājas mūsu sistēmas koledžās, viņiem ir zināmas grūtības sagādā šo te fizisko normatīvu kā nokārtošanu sekmību. Nu, pēdējos gados mēs redzam, ka tas kļūst ar vienu sliktāk. Nu, un 17. Gadā tie jau 45% reflektanti, kas nevar nokārtot šīs te fiziskās sagatavotības prasības. Ministrija atzīst, iekšlietu dienestiem par kadetu piesaisti jākonkurē ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, tāpēc no šā gada pielēdīgākas kļūšas arī iestāja pārbaudījuma prasības. Proti, ja reflektantam ir labi rezultāti, piemēram, matemātikā vai ķīmijā, bet daži punkti pietrūkuši fizisko normatīvu nokārtošanai, trūkstošos punktus dod avansā. Prasības faktiski netiek samazināts, un noteikti, ka prasības nav jāsamazina attiecībā par dienestiem. Jā, bet tas, kad ir jāpārskata un jāpielāgo viņas varbūt esošai dzīvei un jāsaprot, piemēram, ka tas jaunietis pēc 12. Klases, nu viņš iespējams nav fiziski tik ļoti labi sagatavots, bet tajā brīdī, kad viņš nonāk dienestā, viņš saprot, kādas prasības no viņam prasīs, un viņš jau saprot, ka fiziskā sagatavotība ļoti svarīga un viņa jāuzlabo. Ieskaitīšana mācību iestādē gan nenozīmējot, ka fiziskās prasības normatīvi nebūs jāpilda. Katram kadetam tiek izstrādāts individuālais treniņu plāns, lai sasniegtu prasības. Kā novērojuši VUG koledžas pārstāvi, jaunā pieeja ļaujot kadetiem pusgadu laikā sasniegt apmierinošu vērtējumu valsts prasītojos fiziskajos normatīvos. Tomēr galvenais pretendentu vērtēšanas kritērijs aizvien ir motivācija un deksme pildīt pienākumus. Kārlis Roķis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.